Mani sauc Elizabete Balčus. Es esmu mūziķe, es spēlēju sintezatorus un flautu un es dziedu. Un es dodu lietām otro elpu, veidojot cepures. Kas ir tava īpašā lieta? Man īpašā lieta ir tas, ka es veidoju skatuves cepures no daudzām lietām, ko es atrodu apkārt. Bieži vien tas ir miskastēs pie mājas, vai es paņemu kaut ko no kafejnīcām, kurām vairs nevajag kaut kādas iepakojumas, vai arī to, kas man vienkārši viss ir apkārt. Tas sākās, jo es biju savus skatuves tālu meklējumos un nanācu līdz tam, ka cepura būs tas, kas man reprezentēs. Un tas būs kā tāds paplašinājums manai iekšējai pasaulē un tam, kā es izjūtu mūziku. Cik es saprotu, šis ir šī ir pamatne. Jā. Un tas ir tātad alas vakars. Tad es vienkārši izgriezu to formu un mēģināju noslīpēt. Un tad tālāk es kaut ko likšu pa virsu. Cik tev ir būtiski tā kā šis te princips, ka tu neej uz veikalu un nepērc visas šīs lietas, bet ka tu viņas atrodi? Man liekas, tā vienkārši interesantāk dzīvot, kad tu atrodi kaut ko un tad tu iedod tam otro dzīvi. Var redzēt lielāku to pārmaiņu, kad no tā, ko varbūt kāds izmest miskastējis, var uztaisīt kaut ko skaistu vai noderīgu, un tas vienkārši dod man lielāku gandrījumu. Es šķiroju atkritumus varbūt tādā ziņā, ka nu, ir tie papīri un kaut kādi kartoni, kurus es izmantoju vēlreiz, vai, ja neizmantoju, tad to ir krāsniņā, es viņus dedzinu. Man interesē, piemēram, nu, tev ir tā teikt tava skaistā cepura patreiz galvā. Tu atceries, kur tu tās lietiņas atradi, kas tev patreiz ir tavā, tā teikt, nimfa izmērā virs galvas? Tur man tie ir virtuves cimdi, gan tās acis, gan rokas ir virtuves cimdi. Iekšā ir uz pilvenu pildījums. Tā ir kaut kas zeķu biksē apvilktas, aplēstā. Atzīšos, man tā sarkanā cepura ļoti, ļoti patīk. Uztaisam kaut ko. Tad, kad tu veido cepures, tu tā kā ļoti apzināti uz kaut ko ej. Tev ir tā kā kaut kāda ideja, kuru tu nododi, vai tu tā kā ļaujies tam procesam un rada to, kas no tevis tajā brīdī nāk ārā? Tas ir kā kur reizi. Citreiz es rodu iedvesmu tieši no lietas, ko es atrodu, un tad tālāk es nezinu vēl, ko es ar viņu darīju, bet sāku vienkārši lipināt. Citreiz ir diezgan konkrēti. Es zinu, ka es gribu acis, kā un no kādiem materiāliem, kā tieši pilīmēt. Es vienkārši skatos, kā labāk izlikt. Nu, gatavs? Labdien! Viņa dara tā. Čā! Anjau! Labdien! Hello, I'm Pom Carol from Tirikila Top Spend. Today, I would like to introduce my recycle of cycle stuff. I make all of the colorful costumes for my band Tirikila Top Spend from things I find at charity shop, tabletop sale, cover sale, and flea market, and even from my friend's children's toy they don't need anymore. Let's have a look. This one is raincoat, but there was a hole, so I thought, oh, this material is still nice, so I'm gonna use this as a nice costume. Nice one. I thought I can make it some awesome mask like this, and nice dish cloth. It is too shame to use as a dish cloth, so I'm gonna make it as a bikini. Toy is always good. You can take it apart or stuff out and fill with something else. As you can see, you can use anything. They will turn to amazing stuff with your imagination. I hope they inspired you. So go and find your treasure and make amazing stuff with them. Don't waste any. Tas, ka mēs saražojam ļoti daudz atkritumus, tas mums ir visiem ļoti labi zināms. Vai ne? Un tas, ka tu atrodi nosacīt šiem atkritumiem otro dzīvi un otro pielietojumu, ir ļoti laba lieta. Un to arī akcentē mūsu eksperts, ka šīm visām mazajām lietām var atrast pielietojumu, lai tas priecētu mūsu acis. Bet saka lūdzu, piemēram, par tavu māksliniesko dzīvi, tā teikt, mūziku, vai tu būtu ar mieru, piemēram, rakstīt dziesmas par šo tēmu, kas ir ekoloģija? Es droši vien, ka varētu, jā. Varat pasūtīt? Es to sakomponēšu. Dzīvoju nosiltinātā energoefektīvā ēkā. Nē, ļoti ilgus gadus
esmu veģetārieti, biju arī vegāns. Uzturā lietoju bioloģiski certificētu pārtiku. Pievēršu tam uzmanību, jā. Jā, veikalos es, piemēram, augļus un dārzeņus es nelieku maisiņos. Es jums ņemu vienkārši groziņā lieku un tad ielieku savā auduma maisiņā. Nu, man nav pašā ne mašīna, ne sabiedrisko transportu man nepatīk izmantot. Ja man būtu zirgs, es brauktu uz zirgu. Man patīk vintage veikaliņi. Dod otro dzīvi! Jūs esat īsts zaļais čempions. Es daru tā.